Re! Viss ēters ir te! Šis vīrs paredzēja Čakstes un Meirovica nāvi, Vācu okupāciju un PSRS sabrukumu. Vismaz tā atceras laika biedri. Tomēr par Latvijas Nostradamus dēvētais Eižens Finks mūsu kultūras vēsturē ir palicis arī kā lielisks fotogrāfs portretists. Tagad pie lasītājiem nonāk fotovēsturnieka Pētera Korsaka grāmata, kurā apkopotas 100 Finka radītās bildes. Par viņu visu laiku tiek rakstīts, par viņu legendām, ja? Bet ka viņš pamatā bija profesionāls fotogrāfs, to ļoti reti vai nemaz nepiemin. Albumā iekļautas vairākas Finka ģimenes fotogrāfijas, bet daudz ir arī tā laika slavenība. Piemēram, dzejniece Mirdze Ķempe, pianiste Mirdze Stūre, lāčplēša ordeņa kavalieri un citi. Ar katru no viņiem Finks esot aprunājies un ieskatījies nākotnē. Tāpēc bija dāmas, kas pie Finka gāja fotogrāfēties visai bieži. Nesen viena kundze piezvanīja, izstāstīja, ka bija pazudusi nauda, un ka tas kungs, saimnieks braucis pie Finka, kā var kārtīgi cilvēki mājā, viņi kaut ko tur remontēja, ne, lai braucot, un ka tā nauda esot krāsni. Un tā tas arī bijis. Un tomēr esot bijuši tādi klienti, kuri vēlējušies, lai viņa ģimetne top tieši pie Finka kā fotogrāfa, jo kā profesionāls viņš esot izmantojis sava laika tehnikas sasniegumus. Viņš mēģināja ar formātu, jo tos ovālos parasti tā bieži netaisīja. Viņš savukārt uztaisīja un arī lielumu izmainīja kā pēc vajadzības. Un, protams, viņš zināja, kā labi izgaismot, un pie portretiem pielietoja arī monokrotipa objektīvu, kas mīksti zīmēja, un dāmas ļoti labi izskatījās. Kā izrādās, daudz Finka radīto portretu nav saglabājušies. Grāmatā apkopotas fotogrāfijas no Finka radinieku, 12 privātu kolekciju un 13 muzeju krājumiem. Jānis Lācis, Sins Ivans, Latvijas Televīzija. Yeah.